Ford Custom 2013. Gadā tika atzīta par One of the Year, pateicoties izcilai vadāmībai, lieliskiem tehniskiem risinājumiem. Automašīnas ir aprīkotas ar 2.2 turbo dīzeļu ekonomiskiem dzinējiem, ar 3 dažādām jaudām, kraus versijās ar dažādām kraunisībām. Pateicoties viegli pārveidojumam salonam, tiek atvieglots darbs taksometru vadītājiem. Sveiki, mani sauc Reins, strādāju Rīgas taksometru parkā par vieglā taksometru rodītāju. Tagad nodemonstrēšu jums, cik viegli ir transformējums šīs taksometras pasažieru ar īpašām vajadzībām uzņemšanai. Tātad iesākumā mēs nolaižam rampu, kas ir izdarāms ļoti vienkārši. Tad transformējam pasažieru krēslus, iebraucam iekšā ar ratiņkrēslu, viņu nostiprinam un ir arī vieta blakus, kur apsēsties pavadoni. Pasažieris jūtās tikpat ērti un komfortabli kā pārējie pasažieri, kas atrodas salonā un brauciens var sākties.